laika izgriešana. Jā. Izgriešana? Jā. Viņš izgriez laiku un uz to brīdi, tas... kamēr viņam tie kauli bija veseli, uz to laiku sprīd vai? Nu, pātrināja. Sāīsināja dzīšanas laiku. Jā. Man ir vēlreiz jautājums. Agnes mums var iemācīt spīdēt gaisā, bet kādās krāsās viņa mums var iemācīt? Spīdēt gaisā. Man patīk šis jautājums. Gaismā. Gaismā. Jūs gribat kļūt neredzami? Ā, jā, var iemācīt kļūt neredzami. Paldies. Jā, kādās krāsās? Ja es sākšu atbildēt visiem jūsu jautājumiem vienlaicīgi, jūs neko nevarēsiet saprast. Kādās? Kādās krāsās? Es jau atbildēju, kādās jūs gribēsiet. Tev šaubas? Sev vistuvākajā vibrācijā sākumā. Kāda? Kāda krāsa būs? Kāda krāsa būs? No sākuma būs neliels. Pavisam neliels. Zeltains spīdums. Kur varēs redzēt tikai ar puspievērtām acīm. Pēc tam tad arī redzēsiet. Jums nevajag visu zināt uzreiz. Čopsoju. Step by step. Jā, klāvu. Kā cilvēks paliek neredzams, kāda metodika ir, nu, lai viņš varētu palikt neredzams? Fiziskais tēmēts, kā palikt neredzams? Tā ir tas skaistais vārds transcendence, vienmēr gribējās man pateikt. Metodika. Nu, pirmām kārtām jāapzinās tas, ka viņš šeit ir relatīvs un jūs nosapņots. Tad mazliet ir jāizdzēš sevi no tā sapņa. Nu, izdzēš nozīmē arī ko? Uz apziņā. Nu, kad ar šķēriem, ja es tādā dzēšu, un izdzēs? Tu vari palikt kā astrāls un vērot visu notiekošo tajā vietā, kur tu it kā atrodies, bet neatrodies. Tā kā iesūt fizisko atpakaļ? Jā. Uz mirkli. Cik ir maksimāli? Bet sākumā jums ir jāiemācās spīdēt uz āru, lai pēc tam spīdētu uz iekšu. Nu, saplūstu. Ar vēl ir viena metodika, kad jūs varat saplūst ar apkārt esošajiem telpā esošajiem priekšmetiem. Vai tas notika man bērni? Līdībā, kad mēs ar mammu paslēpāmies, vienkārši sēdējām mežā un ienāca tētis, viņš bija mums ļoti tūl, viņš mūs neredzēja, vai tad mēs bijām saplūtušas ar nezinu, kokiem, ar dabu? Vai tu zini, par kur notika mēs tādām? Nē, jautājiet mī. Mums taisam pauzes. Tu biji paliec jautājums. Jā, vēl mums jautājums. Tā baltā krāsa, kad bija bāla, viņa nav sudrabūta? Jā. Ir. Jā. Sudraba balta. Paldies. Paldies. Man liekas, man mugurkols izstiepies ar vispār līdz kaut kurēnē augšā. Tieši par mugurkolu taisnāk. Kā bija šitie? Šeit bija kruti. Tā likās, nu, jo vēl kaut ko četnīgo, kāpēc gan ne šito? Šitie bija kriplīgie. Nu, tāpēc, ka tā sajūta tāda, ka, oho, es varu tik ātri kaut ko parunāt. Tu vai jau toreiz, kad Rikos vai slopresīs, vai kā no grāmatas. Es bet es vienkārši sapratu. Tā arī bija uzreizes momentā. Bet es sapratu to, ka tev nemaz lēnā nevar teikt, jo savādāk tu sāci tur nu, piekasīties par katru kaut kādu tur to pagriezienu punktu. Un vienkārši nu, tā kā taisnot to dod iekšā. Tā kā šī ir liekvārdi, tas nav mani precīzi. Un tu arī tagad spēlē uz to precīzi. Kādā bija šitas čubriks? Bija tā ļoti labi. Reiks, es tieši gribēju tikko nu, nāc atpakaļ un gribēju jautāt. Ai, nu labi, jūs atcerēsieties, kā viņi sauc. Es pierakstīju vienkārši reiks. Reiks. Klau, vidu vai bez, es nezinu, bet reiks. Ir tā, ka šitā Agnes pirms tam bija kapos, un it kā viņa daudz ko stāstīt, bet zinu, viņa grib stāstīt. Bet tā, es domāju, tā tēma kalniem vajag interesē, ka tur pilns ar orbēm nefočē, var nofočēt orbēs tās kapos.
Kas ar orbas? Es domāju, bumbiņas tā? Bumbiņas tā? Bet ja gribi? Gribi? Bišķiņ. Nu, kamēr mēs izlaiksim ārā, nu... Nē, var neiet, var tur patā. Mēs varam iet vienkārši mierīgi dzert tēļu. Salspilī, memorijas. Viņa stāstīja man vismaz daudz, ko es likās interesanti, ko varētu arī jums pastāstīt. Bet tas vien jums stāstīt, tas ir izbalstīts. Sāpēc tas, ko es dvēsā? Atcīmēs vispār, mums laiks jums ir vispār? 24. Es saprotu, viņš tāds diezgan daudz par Agnesu stāstīja, ja? Tā būtu daudz par Agnesu kaut ko stāstīja. Mēs jau varam... Tur jau nav. Tā, ka tu pieredien Riko tāds zeltas portāls, tu paros runa, cik skaisti. Tāds priekš ir tik liela. Ko jūs jūtāt, kad viņi dēva mīlestību? Lai man atstāja acis, asars sāka birdu, es neesmu negribu ietirdāties, es vienkārši sāku raudāt. Nu, vienreiz tā bija, viņa sūtīja, bet man viņa tā sūtīja, zinu, viņa arī bija. Tas, ka man sūtīja vienreiz. Ja tev bija kaut kas pastiprinājās? Nē, nu tāds galīgi tāds, nu tāds beigas pašāk tāds miers. Ja pirms tā tā bija nenormāls šaubas par to vispār tā čenolīgas noteikti, tas no manā prātā kaut kas izdomās. Tagad man vairs nav, tad, kad tā balss nomainījās iekšē, kad dzirdēju, ka tā kā... Tā kā ložas.